Rīgā šis rīts ir saulains, vējains, jūs ļoti pareizi arī atzīmējāt. Jāpiebilst vēl, ka sākot jau no vakardienas pēcpusdienas Latvijā no Skandināvijas sāk ieplūst augstāks gaiss un vakar vakarā vietām Kurzemē gaisa temperatūra jau bija pazeminājusies līdz plus 4 grādiem. Bet šis rīts vietām Kurzemes vidienē un arī Vidzemes ziemeļos ir ļoti augsts, jo tur gaisa temperatūra atsevišķās novērojuma stacijās pazeminājusies līdz 0, mīnus 1, mīnus 2 grādiem. Kopumā rīts ir saulēns, nedaudz vairāk mākoņu ir Latgalē, kur šobrīd arī līst. Bet joprojām saglabājas valdošais ziemeļu puses vējš, kas dienā pastiprināsies brāzmās līdz 15-16 metriem sekundē. Dienā mākoņu daudzums būs mainīgs, brīžiem debesis skaidrosies, uzspīdēs sauli, tomēr daudz viet ir gaidāms arī īslaicīgs lietus vietām iespējama krusa. Un dienā, tā, kā jau minēju, saglabāsies brāzmains un augsts ziemeļu rietumu puses vējš. Rīgā šobrīd gaisa temperatūra pilsētas centrā plus 6 grādi, piepilsētā plus 3, plus 4, valdošais mērens ziemeļu vējš, debesis pārsvarā skaidrs, spīd saule, bet rīts ir augsts. Dienā gaisa temperatūra Rīgā paaugstināsies līdz plus 14 grādiem, dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr pēcpusdienā arī Rīgā ir iespējams neliels īslaicīgs lietus un dienā saglabāsies mērens līdz brāzmeni ziemeļu rietumu.